79 un 85 gadus vecās sievietes atgriezušās Izraēlā. Teroristu gūstā nonāca, kad iebruka viņu mājās Nīrozes kibucā, netālu no Izraēlas robežas ar Gazu. Abu sieviešu vīri līdz šim nav atbrīvoti. Šis video tika publicēts Hamas militārās pārne Telegram kontā. Tajā redzams, kā abas sievietes stāv blakus maskās tarp tiem bruņotiem vīriešiem. Viena no atbrīvotajām sievietēm, Jočeveda Livšica, atrada spēku runāt ar presi. 7. Oktobra notikumus un tam sekojošo atcerās kā Elli, ko grūti bijis iztēloties. Atcerējās gan nolaupīšanas brīdi, gan ceļu līdz vietai, kur turēja gūstā. Sākumā vēst uz motocikla, tad bijis jāiet vairāki kilometri ar kājām līdz sasnieguši tuneļu zem Gazas. Tie esot kā zirnekļu tīkls. Gājiena laikā saņēmusi sitienus ar nūjām, bet turmākās dienas attieksme bijusi salīdzinoši laba. Bija matracis, uz kā gulēt un reiz dienā deva ēst, pitas maizi, nedaudz cietos sieru un gurķus. Mēs tur bijām pieci, un katram bija norīkots viens cilvēks, kas apsargāja. Pēc dažām dienām ārsts pārbaudīja gūstekņu veselības stāvokli un pēc vajadzības nodrošināt arī medikamenti, kādus cilvēku lietojuši Izraēlā. Mediķi apliecina, ka abas atbrīvotās sievietes ir labā stāvoklī. Mēs bijām priecīgi viņus uzņemt. Viņām viss ir kārtībā. Viņu stāvoklis ir labs, ģimenes ir sajūsmā. Viņa ir brīnišķīga sieviete, un mēs esam ļoti priecīgi. Viņa ir gaismas stars mūsu dzīvē. Meita gan stāsta, ka viņas ģimenē joprojām nav ziņu par viņas tēvu, kurš arī tika saņemts gūstā. Izraela vakar palielināja apstiprināto Hamas sagrāto ķīlnieku skaitu līdz 222 cilvēkiem. Telavivas ielās ir izlikti plakāti, kuros redzamas viņu sejas un arvien pieaug spiediens uz Izraēlas varas iestādēm, lai pēc iespējas ātrāk panāktu viņu atbrīvošanu. Paula Koškina, Latvijas televīzija.